Asfalts vēl nebija atdzisis, kad tos teica izmantot nepacietīgākie velobraucēji un gājēji. Tā stāsta vietēji, kas nepieciešamību pēc šādas infrastruktūras saskatīja jau pirms 12 gadiem. Salas ciemats vienlaikus ir gan kā Jēkabpils Uguļam rajons, gan arī turpat ir uzņēmumi, kur strādā pilsētnieki. Brauksim pēc bulciņām uz maizes ceptuvi, saka jēkabpilieši, solot jauno infrastruktūru izmantot arī sportošanai. Tad, kad vēl celtnieki dzina projām un neļāva braukt, jau mēģinājām pabraukt. Tāds ļoti interesants pasākums, jau ilgi gaidīts un tāds no pilsētas. Ceļa posums salu. Ļoti bīstams bija agrāk, tagad ļoti brīnišķīgi ir braukt. No pilsētas līdz salai un atpakaļ aptuveni nepilni 10 km, tā ka tas ir ļoti labs treniņa attālums. Mums tagad Latvijā nav tik daudz iedzīvotāju, ja, un katrai strādājošais cilvēks ir zelta vērtībā, ja, un vajag domāt par šito. Salas ciemata iedzīvotāji ne tikai domāja, bet arī darīja. Dibināja biedrību, vāca parakstus, vērsās gan pie pašvaldības, gan valsts iestādēs. Veloceļu viņi sauc par savu projektu. Līdzīgi veloceļi no pilsētas uz piepilsētas ciemu šogad izbūvēta arī pie Liepājas un Valmieras. Mēs šos posmus būvējam pārsvarā tajās vietās, kur mēs redzam perspektīvas tādai ikdienas mobilitātei. Tā ir pilsēta ar ciemiem vai mazpilsētām aptuveni 5 līdz 10 km rādiusā. Šos veloceļus būvē Latvijas valsts ceļi, bet apsaimniekošanu uztic pašvaldībai. Mēs turpināsim to iesākto, bet nu, kā redzat, arī šis veloceļiņš tapu 12 gadi vajadzēja, lai viņš taptu. Tā kā, nu, tas arī ir naudas jautājums. Ziemā tīrīs sniegu, uzstādīs arī pāris soliņus, piemēram, pie tilta pāri Pelītes upei. Pavasara pali gandrīz aizbiedēja apakšuzņēmēju, kam tika uzticēts atjaunot vēsturisko akmens velvi. Autoceļš remontēts pirms pāris gadiem. Varbūt, ka vienlaicīgi strādājot, tas mums ļautu darbu izdarīt ātrāk, varbūt tās kādā brīdī vienkāršāk, bet mēs neredzam problēmu, kā jau teicu, ja viss ir pareizi saplānots un izmaksās, viss ir paredzēts. Kopumā ceļiem finansējums nākamajos gados būs mazāks, stāsta Latvijas valsts ceļu valdes priekšsēdētājs, bet veloceļus turpmāk plāno finansēt par Eiropas Savienības naudu. Mikromobilitātes veicināšanai paredzēts gar valsts autoceļiem tuvāko gadu laikā uzbūvēt veloceļus nepilnu 100 km garumā. Dinieja Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.